Re, viss ēters ir te! Bet pieaugot energoresursu cenām slimnīcām, izmaksu sadārdzinājums tiek lēsts vismaz dubultā. Ir arī tādas slimnīcas, kur izmaksas varētu pat četrkāršoties. Lai taupītu līdzekļus, viens no Latvijas slimnīcu biedrības ierosinājumiem ir atteikties no vienas ēdienreizes slimnīcu pacientiem. Reģionālajām slimnīcām pie energoresursu sadārdzinājuma šobrīd jādomā, kādus taupības risinājumus veikt, lai spētu sekt pieaugušās izmaksas. Piemēram, Jelgavas pilsētas slimnīca šobrīd ir aprēķinājusi, ka līdz gada beigām būs jārod papildus vismaz 300 tūkstoši eiro. Protams, mēs darīsim visu, lai pacients to justu pēdējais. Katrā ziņā mūsu plānos nav, kā lai saka, atslēgt elektropadevi vai kādu no iekārtām apturēt, neveikt diagnostiskos pakalpojumus, samazināt siltuma temperatūru līdz 16 grādiem palātās vai, teiksim, atteikties no kādas ēdienreizes. Mēs to noteikti nedarīsim, jo tas būtu pats ekstrēmākais gadījums un tas varētu kaitēt pacienta veselībai un iespēju atvesaļoties. Līdz septembra beigām Jelgavas pilsētas slimnīca plāno atslēgties no gāzes apkures un pieslēgties centralizētajai apkurei, kas tiek kurināta ar šķeldu. Tiek veikti arī citi darbi energoresursu patēriņu mazināšanai, jumta siltināšanu, logu pārbaude. Tas viss ļaus par 30% ietaupīt energoresursu izmaksas, taču, ja sadārdzinājums būs 4 līdz 5 reizes, bez valsts atbalsta neiztikt. Zaudējumus mēs, protams, varam ciest līdz kādai noteiktai robežai. Ja mēs viņai pāriesim pāri, tas nozīmē to, ka ne tikai Jelgavas slimnīca, bet visas Latvijas slimnīcas var sākt palikt parādā piegādātājiem. Kā norāda Latvijas slimnīcu biedrība, lai ekonomētu slimnīcām jāparedz jaunas investīcijas, piemēram, ēku energoefektivitātē pārējā uz citu apkures veidu, saules paneļu uzstādīšanā vai tamlīdzīgi. Iespējams ekonomēt arī uz ēdienreižu skaitu slimnīcā. Vienai ēdienreizē, teiksim, piesaistot pacienta līdzfinansējumu. Valsts patreiz par trīsreizēju slimnīcu sēdināšanu maksā 3 eiro. Nu, pa 3 eiro. Mūsu ēdinātāji atsakās barot pacientus. Līdz ar to ir jādomā risinājumi. Mēs piedāvājam samazināt ēdienreižu skaitu. Mēs esam uzrakstījuši vēstuli gan Nacionālām veselības dienestam, gan veselības ministrijai tieši par ēdināšanas izdevumiem un rast iespēju kompensēt energoresursu un elektrības sadārdzinājumu. Veselības ministrija ir aprēķinājusi, ka slimnīcu pārmaksātie izdevumi līdz gada beigām var sasniegt 15 miljonus eiro, kas veido izmaksu pieaugumu par 100%. No ekonomikas ministrijas tiek gaidīti priekšlikumi par atbalstu uzņēmējiem, to starp slimnīcām. Ar iesaistītajām pusēm tiek skaņoti jauni ministru kabineta noteikumi par Eiropas fondu atbalstu ēku siltināšanā. Kur tā skaita ir iespēja saņemt pašvaldību kapitāla sabiedrībām, tas nozīmē, ka reģionālajiem slimnīcām būs potenciāli pieejams šis atbalsts. Ministrijā norāda, ka ir iesniegts budžeta pieprasījums valdībai gan jautājumam par energoresursiem, gan jautājumam par ēdināšanu, savukārt par šā gada finansējumu diskusijas vēl notiks. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.